Re, viss ēters ir te! Jā, bet rīt visā Latvijā jau 5. Gadu norisināsies pasaules talka. Tās laikā iedzīvotāji visā valstī aicināti sakopt un labiekārtot savu apkārtni, aicināti iesaistīties arī Ukrainas iedzīvotāji, kuri pat labam dzīvo šeit, lai padarītu Latviju skaistāku, zaļāku un sakoptāku. Pasaules talkas vadmotīvs ir svinam un darām Latvijas zaļumu. Par tā īstenošanu jautāsim lielās talkas vadītājai Vitai Jaunzemei. Labrīt! Labrīt! Ar vārdu talka, tā asociācija vismaz man ir pirmkārt jau pavasara. Visu Latvijas lielā talka, protams, pašmājās pamatīga vēsture. Nevaram noliekt arī rezonansi un pieredze tajā ir. 5. Gadu notiek Latvijas dalība šajā pasaules talkā. Tad iezīmējiet, lūdzu, kā šīs abas tradīcijas saplūst vai pārplūst vai papildina vienu otru. Kā tad ir ar šo pasaules talku rudenī tagad? Faktiski pasaules talka, viņi jau sākās, ja mēs varam skaitīt, ka trīs Baltijas valstis arī ir pasaules daļa, tad viņi sākās jau 2008. Gadā. Bet tāda viena diena, kurā šobrīd jau ir 191 valsts, tas ir valsts, tas ir kā tajā valstī esošās nevalstiskās organizācijas. Tas ir unikāls, tas ir nekad nebija pasaules līmenī tāds brīvprātīgo kustība, milzīga. Tā no rīta, droši pēc mūsu laika jau naktī, sāksies tāda talkošana apkārt visai planētai. 5. Gads ir tas, kad ir šis te viens datums, un jāsaka, diemžēl pasaule negribēja iet Latvijas pēdās, un talkot pavasarī pasaule vēlējās talkot rudenī. Tas saistībā ar to, ka daudzās pasaules valstīs šis te rudens ir vispiemērotākais. Mums tas nav. Bet mēs atstājām šo te pavasaru, tā kā jūs teicāt, tās ir mums jau ģenētiskas tradīcijas, atmiņā iesēdušās, tāpēc tas ir labs laiks tieši Latvijai, bet rudenī, kad notiek šis visas pasaules kampaņa, mēs, protams, piedalāmies, mēs nevaram nepiedalīties, jo mēs trīs Baltijas valsts bijām iniciatori, un tāpēc tas tagad ir 5. Gadu. Kas tad īsti pašmājās ir ieplānot šajā talkā, kas tad rītdien notiek, ja? Kur notiks talkas, vai tas ir tāds arī viss Latvijas pasākums, kā pieminējām, katrs aicināts piedalīties, vai kādi organizēti atsevišķi punkti netik varbūt lielā teritoriālā aptverē, kā pavasaros ierasts? Nē, tik lielākā pavasarī nav. Mēs saprotam, ka tā koka stādīšana tā ir mazliet individuālāk. Protams, var 100 cilvēki iestādīt vienu koku, un tas būs viens punkts. Bet jāsaka, šogad pirmo gadu, tā vismaz arī no mūsu puses, mēs arī organizējam zināmās vietās atkritumu savākšanu. Man jāsaka, šis te pasaules mērķis ir ļoti interesants šogad. Sasniegt 5% no visu pasaules iedzīvotāju. Tā kā es ceru, ka 5. Dzimšanas dienā, 5. Gaddienā Latvijai vispār izdosies šie 5%. Un tad mēs arī šur tur vāksim atkritumus, un tas sanāk tā, ka rītdien, sestdien no rīta 10. Cik es zinu, tādas lielas organizētas talks ir vecāķos no rīta, kur ir aicināts tik viens maisi, tiks nodrošināts, cimdi jāpaņem. Un Engures pagasā 7. Ciemos, tas pats tiks kopta jūras krasts, tas gan ir tāds trīs Baltiju valstu sadarbība, stipri krasti, tīri krasti, un kopsim šo te Baltijas jūras piekrasti. Bet pēc tam cilvēki došiem kaut ko stādīs kokus, varbūt kāds arī kaut ko vāks, bet mums ir tāda centrālā vieta bišu muiža, kur jūs pieminējāt, jā, tur tiek aicināt arī mūsu Ukraiņu ciemiņi, ja tie, kas šobrīd dzīvo, es ceru, ka atnāks vietējie, es ceru, ka mēs visi varēsim palīdzēt paralimpiešiem, beidzot sakopt viņu unikālo bišu muižu parku, lai viņi pēc tam varētu veidot tikpat unikālu sporta centru. Tā kā tur ir tieši tas pats stāsts, maisi būs, viss būs, jāpaņem tikai cimdi, jāatnāk un jāpalīdz. Tad var doties šajās jūsu pieminētajās vietās vecāķi Engura bišu muiža, vai ir kāda reģistrācijas mehānismi pieteikšanās oficiāli, vai var talkot arī citās vietās? Var talkot tur, kur ir vēlme. Teiksim, ja ir kāda pašvaldība vai iedzīvotāji, kur redz, kur ir atkal jāsavāc atkritumi, cik es zinu, pašvaldībā maisi palikuši, tas ir jāsaskaņo pašvaldība. Ja ir vēlme pēc vasaras sakot. Kas attiec uz šīm te jau no mūsu puses organizētajām talkām, nē, tur nekāda reģistrācija nav. Kā nu būs, tā būs. Cik atnāks, tik atnāks. Es domāju, ka visiem darba maisi pietiks. Es domāju, tā būs tāda jauka pulcēšanās kopā. Tā kā nē, tāda reģistrēšanās, kā līdzīgi pavasarī bija, rudeņos nenotiek.
Paldies, paldies Vita par sarunu. Noteikti, lai kaut arī bez reģistrācijas, lai katram būtu iereģistrējies prātā šis fakts, ka tiešām pasaules talkas diena. Varbūt kā tāds motivācijas elements, kas maz grūdieniņš, kas palīdz arī Latviju darīt skaistāk sakopt, jo beigās tie datumi jau nu, tikai simboliski. Tā loma tiem ir patiesībā pašiem jau par savu vietu. Apkaimi un dzīves telpas labiekārtošana vien tā atbildība ikdienā jāuzņemas. Paldies vēlreiz un lai izdodas. Paldies. Lielās talkas vadītāja Vita Jaunzeme pievienojās mums uz sarunu tieši par pasaules talku, kas visā pasaulē varbūt jau šur tur pamazām sāk sākties. Jo...